Re, viss ēters ir te! Un par laika prognozi vairāk mums vēstīs Ilze. Labrīt vēlreiz! Sveika! Labrīt! Šorīt neliels mākoņu daudzums un gaisa temperatūra jau paaugstinājusies un sasniegusi plus 16 vietām plus 23 grādus. Jāteic, ka dienas laikā saule gaisa vietām sakarsēs līdz plus 25 plus 30 grādiem. Diena lielākoties saulēn, dienas otrajā pusē mākoņu daudzums palielināsies un vietām iespējams arī lietus. Valdošais gan šobrīd, gan arī dienā būs mērens austrumu ziemeļaustrumu vējš. Rīgā šobrīd neliels mākoņu daudzums, gaisa temperatūra plus 18 plus 19, bet dienas laikā tā sasniegs plus 26 plus 29 grādus. Diena saulaina, brīžiem mākoņi ir gaidāmi un iespējams arī neliels lietus. Un par brīvdienām tad jārēķinās, ka karstums saglabāsies, bet atsevišķus reģionus skars arī pērkona lietusgāzes.